Dienas sveicināti. Šorīt zvanīju ar Lību Ķēvicu, tā kā šodien pieņemšanas laiks ir. Kaut kā viņu aizvieto šobrīd, es nepateicu vārdu. Elīna, sveicināti. Tagad var nākt, jā? Lai tāda, es jau pirms trīs nedēļām rakstīju. Es rakstīju, bet mēģināju sazvanīties, bet cik saprotu, tas iepriekšējais darbinieks ir atvaļinājumā, lībietis. Man teica, ka nestrādā. Nu, ka viņš man sniedz atbildi par gājēju pārējām buļvielā. Jūs esat Zambergs? Jā. Jā, es esmu lietas kursā. Jūs esat lietas kursā, tur man pie jums vai? Nu jā, un tur tika sniegt tāda negatīva atbilde, ka tur tā kā nekas netiek plānos darīt, un ka tur iespējams tikai luksufors uzstādīt. Nu, es to neuzskatīju par negatīvu atbildi. Nu, tā ir negatīva atbilde. Tur pirms pāris nedēļām gāja bojā cilvēks, un tur es pats ikdienā dzīvoju, tur tiešām bieži ir nepatīkamas situācijas. Un tur tā satiksmes intensitāte pēc maniem uzskatiem nav tik liela. Un es tikai gribētu, lai tomēr satiksmes departaments nevis atrunātos, bet tomēr pamērīt tās intensitātes un kādi ir iespējamie risinājumi. Jo, piemēram, es nezinu, kāpēc Akas ielā tāds vienīgais pēdējo gadu un Elizabetes ielā projekts, jā, kur tika pielietot tie plastikāta stabiņi, un tas, cik saprot, nav dārgs risinājums, kāpēc to nevarētu tajā pašā. Viss ir ļoti relatīvi, kas ir dārgs un kas nav dārgs. Nu, salīdzināt ar luksuforu objektu, kurš, cik saprot, no Jakrina kunga izmaksā 10 tūkstoši eiro. 10 tūkstoši ir maz. Nu, izmaksā vairāk. Nu, jā. Es vienkārši nesaprotu, kāpēc uzreiz ir nepieciešams luksufors ielā, kurā intensitāte būtībā ir nekāda. Vēl jau vairāk, vienkārši jā, situācija ir tāda, ka šīs te gājē pārējais ir neatbilstošas Latvijas valsts standartam, kurš ir obligāts. Jā. Tā jau jūs zināt, bieži rakstat, zināt jau visu standartus notiek no galvas. Jo ir divas joslas vienā virzienā. Jā. Proti netiek nodrošināta redzamība, tad, ja pirmais ir apstājies, tad otrais bieži vien neapstājas un pieļauj, ka tas arī ir bijis iemesls, kāpēc ir noticis šis te negadījums, kurā ir gājis bojā cilvēks. Vienkārši šādos gadījumos pēc standarta šādas gājēju pārējais nedrīkst būt. Ir variants vai nu gājēju pārējai demontēt, kas droši vien nebūtu pārāk labi, jo cilvēki tur tāpat grib šķērsot ielu, vai otrs viņu aprīkot ar luksuforu. Vai, protams, ir variants arī sašaurināt uz vienu joslu, nu arī tas, ko jūs esat piedāvājuši. No, jā. Bet, protams, tas arī, to mēs nevaram izdarīt tā, ka vienā dienā, un galā Rīgā mums ir pārpa 500 gājēju pārējām, neregulējumām gājēju pārējām. Kur viena daļa atbilst standartam, bet ir daļa, kas neatbilst standartam. Un viss pārējais mēs vienā dienā nevaram aprīkot. Bet lai varētu vispār kaut ko izdarīt, ir jāsāk to darīt. Bet šī atbilde, kad ir jāuzstāda luksufors vietā, kur, manuprāt, nekār to vispār nevajadzētu. Nu, es pieļauju, jā, tad interesētu nav atbilst. Jo tur gar ielas malu būtībā visu laiku stāv automašīnas. Tātad teoretiski jau sašaurinājums ir. Tad ir, tad nav. Nu, kad tur stāv, kad tur nestāv, bet jo no rītiem tāpat tur uz 8 neaizvēstās visas automašīnas, tur 9, un viņas būtībā nevienam netraucē, jo tur ir laikam apstāties stāvēt aizliegtzīmes uzstādītas ar laika periodu no 8 laikam kaut kas tomlīdzīgs. Un dienas laikā, protams, tur tā braukt ir daudz tukšāk. Nav, jā? Nu, tad vēl ir vairāk, tad ar visu dienu, laikam, viņa legāli drīkst stāvēt. Ja gribu saprastināt, kas ir jādara, lai kaut kā tās gājēju pārējais. Tur ir ne tikai viena, tur īstenībā, laikam, ir divas stādes, ja ne pat trīs gājēju pārējais neregulējumas tajā buļvielā. Kas būtu jādara, lai tā kustība virzītos uz priekšu? Divas, jā. Okay. Vai ir jāmeklē kaut kādu uzņēmēju, jo es nesaprotu, nu, kāds nāks, ka šogad vien, cik tur tiek izbūvēts par vairākiem simtiem tūkstošu stāvvietas, bet tepat laikā pie gājēju pārējiem pat neķerās satiksmes departaments.
mums ir darba plāna un darba apjoma. Un vienkārši tas, ka mēs visu vienlaicīgi nevaram realizēt, tas nav iespējams. Bet kas, piemēram, šogad ir realizēts no gājēja pārējām vispār? No gājēja pārējām šogad nav izbūvēt. Un uzlabota drošība? Uzlabota drošība gājēja pārējās arī nav neviena, jā? Es negribētu piekrist. Es uzdodu jautājumu. Nu, konkrēti, piemēram, Daugavgrīvas iela 68. Daugavgrīvas iela 68. Arī gājēja pārēja, kur šogad notika divi negadījumi marta mēnesī. Jā, un kas ir tika darīts? Tur ir tik, ka mēs uzlikām citronu zeltainu apmali gājēja pārējai, lai viņi būtu labāk pamanām iepriekš, jo tur nevarēja izbūvēt luksifora objektu, pagaidu luksifora objektu, jo tur ir problēmas ar elektrības pievilkšanu. Tur ir ļoti tas citrāns zaļais viņš neko īsti nedod. Un tur ir ar horizontālu apzīmējumu sašaurināt arī brauktuve, bet tur gan diemžēl uz divām joslām sašaurināt, nu ka katrā virzienā ir divas, jo tur bija variants, ka tur bija pat trīs. Tur ir autobusa pietur, tā ir tā vieta? Jā, tur ir autobusa pietur, un tur ir aizliegti kreisie pagriezieni izgriežoties no šīm te blakas teritorijām. Lai nevarētu veikt no pagalmiem izbraucot, lai nevarētu veikt kreisos pagriezienus pāri uz gājēju pārē. Skaidrs, nu tas ir viens objekts tikai. Pluspils jau objekts ar objektu varētu būt pārējā. Jā, nu, tad... Jau problēma ir. Tomēr tā buļa jau interesē, jo tur tiešām ir vīstam, nu, ko varētu darīt lietas labā, lai ir kaut ko darītu. Vai arī mums pašiem ir kaut kas jāsāk darīt, jā, ar uzņēmējiem jārunā, lai piešķir finansējumu gāja pārējais izbūvē. Nevis izbūvē, bet, teiksim tā, cik saprotu, dārgākā lieta noteikti būs tie, tā projekta saskaņošana ar visām iestādēm un no projektēšana. Vai noteikti uzstādīšana dārgākā? Uzstādīšana. Nu, tie stabiņi maksā 30 eiro, cik viņus tur vajag. Tad jūs varat kaut kur dabūt lētāk, laikam? Mēs pat tādu cenu nevaram dabūt viņus. Nu kā, taču internetā visur var dabūt tā. Nu, ceļa būva 24, kā tur bija mājaslapas adresa. Interesanti. Mums pat tāda cena stabiņas nepiegādā. Par cik tad jums piegādā? Par lielāku cenu. Stipri lielāku vai nedaudz lielāku? Tas jau arī nav. Nu, par aptuveni 50 eiro. 50 eiro. Gabalā. Nu, bet tur jau atšķirās krāsa, melna vai oranža, tad tur atšķirās arī cena. Es domāju, mājaslapā, cik skatījos, jā, melnie dārgāki. Nezinu, kāpēc. Jo smukāki, droši vien. Nu jā. Vienkārši. Es nezinu, kas ir jādara, lai tur tā lieta vispār sākt kaut vai kustēties priekšu. Ir jārīko kaut kādas protesta akcijas, nezinu, jānobluķē satiksmes tās gājēja pārējais, jo... Būs jautājums. Jo saprotams, ka... Nu, acīm redzot, ar līķiem ir par maz, lai kaut ko tur darītu. Līķi nav mūsu pašmērķis. Bet kas man ir jādara, lai tur kaut kas, lai jūs sāktu tur projektēt, teiksim tā. Nākamgad pieprasīt budžetā naudiņu, lai varētu kaut ko vismaz iešu. Tas ir divas pārējas, trīs pārējas gadā, tas ir nekas, jo mums jūs taču teicāt, cik simtiem gāja pārēji. Nē, šogad arī gada nogalē mums ir plānots izpildināt iepirkumu par gājēju pārēju būvniecību. Bet nu, tas būs pašā gada nogalē, diemžēl. Un kā tad ir 2016. Gada to iepirkumu, kur bija Valmieras iela, Cēsu iela, Cēsu ielā tur kaut ko uztaisīja, jā. Nepārāk droši gan bija iepirkums 2016. Gadā. Nevarēšu komentēt, nestrādāju vienkārši tajā brīdī. Nu, tur kaut kā viss, ka viss ir noklusis. Nē, nu... Tās pārējais, kas bija paredzētas iepirkumā, tās tiek būvētas, nav no puses. Nu, no tāms? Vienīgās problēmas ir ar Dāmas ielu, kur ir problēmas ar privātīšanā. Nu, nē, Valmieras un ielā, kas ir krustējums ar Lienas ielu. Tur arī bija iepirkumā paredzētas projektē. Tieši nevarēšu nopamēdēt. Iepirkums, kur ir projektēšana, iepirkums par būvniecību, būtu starpības. Ja tas bija iepirkums par projektēšanu, tad... Bet 16. Gads tik ilgi? Tad viņas ir uzprojektētas. Vienkārši tad es pieļauju, ka tās būs tās, kas tagad tiks sludināts uz būvniecību. Nu jā. Bet tad par to buļielu vēlreiz atgriežoties. Vai departaments kaut ko plānos darīt, vai mums tiešām ir pašiem jādara? Tāpat kā Čiekurkalnā? Kas Čiekurkalnā tieši?
ķekarkalna pirmās līnijas un uzkaļ ielas krustojumā. Es domāju, to rotācijas apli? Nedomāju, to rotācijas apli. Jā, par rotācijas apli arī jautājums, kad viņi beidzot. Nu, jo Andris Amerikas solīja, viņš gan nestrādāja jūsu departamentā, bet viņš solīja, ka pusotru gadu laikā būs vēl 5 mēneši, kā tur virzās tā virzība. Kur viņš solīja rotācijas apli? Čekurkalna, tā, tas ir Gaujas ielas, Rusova ielas krustojums. Nu, tur, kur ir 5 ielu krustojums, Sapratu. Es tās ielas nezinu. Ar šo jautājumu jums būs jāvēršās projektēšanas nodaļā. Mēs esam satiksmes organizācijas nodaļā, mēs nebūvējam, nepārbūvējam ielas. Bet gāja pārējais jūs pārbūvējat? To mums būvniecības nodaļa dara. Mēs sastādām sarakstu, viņi attiecīgi darīja pārbūvē. Tad jau tas nozīmē, ka nav nekas tur sastādīts saraksts tieši ar to rotācijas apli izbūvi. Nē, rotācijas aplis plānos ir. Es par precīziem termiņiem jums nepateikšu. Bet ja jūs vēl neko neesat sākuši, tad viņi vēl netika? Nu, es sapratu, ka jūs sākumā... Rotācijas aplis nav būt modējas kompetences. A, kāpēc? Iegājai pārējais ir? Projektēšanas nodaļa, tas iet viens, pēc tam iet būvniecībā. Iet pa struktūru vienībā. Ok, labi, skaidrs, tad tas nav. Nu jā. Satiksmes organizācijas un drošības. Mēs vienkārši ņemam dalību, teiksim, kārta kaut ko prāsīja, kaut ko vajag uzlūkot no satiksmes drošības, teiksim, no organizēšanas jau kaut kā. Praktiski lielākie darbi šajā tā visā ir katrai nodaļai, kas jāsaka būvniek, būvē, projektētāji, projektē. Ir mūsu uzklausa mūsu viedokli, ja jūsu rakstat, mēs sākam, kad ir tāds Zamberga kungs, kas regulāri raksta par veloceliņiem, par gāju pārējām, mēs iesakam tos viedokļus, lai viņi paskatās, kur, kad teicam, projektēšanīs tā vietā. Nu, tas nav par Zamberga kungu, bet tas ir par cilvēku drošību tieši. Nē, nu, es vienkārši saku, kad ir kurš pasāli raksta, mēs tādu uzsaram. Bet jums pašiem vajadzētu, es domāju, arī... Tas gāja, nu ļoti daudz šogad jūs teicāt divi objekti. Mēs nevaram būt vienlaicīgi, naudiņa ir tik daudz, cik ir. Bet kāpēc tā naudiņa tik daudz, cik ir? Tāds jautājums. Tas ir budžets. Nu jā, bet kāpēc jūs... Nē, kāpēc jūs izbūvējat par vairākiem simtiem tūkstošu autostāvietas? Prioritāte ir autostāvietas. Jums ir prioritāte tāda. Bet kā var nebūt prioritāte drošība? Ir drošības. Kā var nebūt prioritāte drošības? Es nesaprotu. Skatās gājai drošības, skatās transporta līdzekļu drošības, skatās visu kaut ko, bet pilsēta liela jums var pats ar. Nu jā, pilsēta liela. Jums bojā, teiksim, interesē. Pilsēta liela. Jā, jo tur nesam gāja bojā cilvēks. Jā, tieši viena vieta, bet tā, kā jūs vietiņi, teiksim, mēs esam uzlabojuši, teiksim, citur kaut kur Šogad jūs teicāt divās vietās. Tas kas tas ir? Tas ir šogad. Pagājuši gadu bija trijās. Tāpēc, kad ir rekuri un būvniecības izsludināts konkurs, kur attiecīgi, es nezinu, cik tur daudz ir, teiksim, tās gāja pārējais, bet viņi savu stāv un gaida rindi. Nu, bet buļļu jau tur nav? Nē, droši vien nē, nav. Nu jā, un ko darīt ar to buļļu jau, jautājums? Tad mēs paņemsim kādā citā vietā noņemsim nost, jā, un liksim buļļu jau, kā jūs piedāvājat? Nē, es piedāvāju, lai nākamu gadu jūs paredzētu tur naudu. Finansējuma no buļļielas gāja pārējais drošības uzlabošanai? Nav precīzi, ka mums ir vajadzības drošiem paredzēt naudiņu sākotnēji projektēšanu. Jā. Jā, tad paies projektēšanu, kamēr uzprojektējas, paies pusotru gadu. Jā, bet tas ir jāsāk darīt. Pēc tam paies vēl, kamēr sāk. A kāpēc tik ilgi? Kāpēc tā tajā pašā... Jo ne jau vien gāja pārējais izsludinājumu uz projektēšanu. Bet kāpēc nevar vienu? Nu, tas nebūs ekonomiski pareizi. Bet tajā, ko jūs pieminējat, kā to ielu sauc? Es esmu liekas, kurš jau par to ielu. Kas pie dzelzceļa sliedēm? Čekurkalna pirmo līdzi. Jā, jā, jā. Viskaļ jau sliedēm? Cik ātri tur tas viss notika? Kas notika? Nu, tika uzkrāsos horizontālais marķējums. Ja tur sākumā nodzēsa, un pēc laikam nedēļas parādījās jau... Bet es jau jums neprasu... Tur tiek uzklāts horizontālais apzīmējums. Jā, un to pašu vajag buļļu ielā. Iekšā, jā. Kur netiek aizskarts nekādas inženēra komunikācijas, nevienam nekas netiek nodarīt. Jā. Un to pašu vajag buļļu ielā? Jāveic šī skaņošana. To pašu vajag buļļu ielā? Horizontālais marķējums. Tas būtu pats pamats, teiksim tā. Nē, bet kāpēc? Es tiešām nesaprotu, ja tur var, kāpēc buļļu ielā to nevar uzkrāsot?
protams, mēs varam ielikt sarakstā un pakāpeniski mēs arī šīs pārējus uzlabojam. Vai ar luksaforiem, vai ar šādiem sašaurinājumiem. Tas nenotiek vienā mirklī, nu tas nav tik ātri. Bet tur tas notika vienā mirklī. Jūs tagad jauciet divas pilnīgi dažādas lietas. Un tur gājai pārējai nav, es gribētu norādīt uz to. Nu, bet es jau neprasu ierīkot gājai pārē. Es jau neprasu ierīkot gājai pārē. Nē, vienkārši salīdzināt ceļu horizontālu apzīmējumu ar gājai pārējas ierīkošanu. Kas nē, ne jau ierīkošanu. Arī ceļu horizontālu marķējumu apzīmējumu ierīkošanu. Buļielē jāierīko. Tas pats, ko jūs ierīkojāt tajā Čekurkalnā. Līnijas. Līnijas. Jā, jums vajag arī Buļielā nav jāierīko gājai pārē, jo gājai pārē tieši tur ir. Jā, gājai pārē. Nu, tad jums vajag uzkrāsot tās līnijas, nezinu, kā to visu sauc tehniski, bet ar tām svītrām. Nu, tās saliņas, ko uzkrāsot vajag. Bet jūs sakat, ka vēl stabiņas vajag, un vēl citās... Nu, stabiņa jau, tas stabiņa jau būtu ideāli. Jo marķējums jau tur neglāb situāciju. Bet kāpēc jūs marķējumu krāsojat Tallinas ielā, krustojumā ar lauku ielu, ja tas neglāb situāciju? Manuprāt, glābi gan. Būja jau tas divas jau. Nu jā. Ja jūs uzkrāsosiet, ka tur nedrīkst braukt... Mēs runāsim situāciju ne tikai vasarā, bet ir viena. Nu tad lūdzu ar stabiņiem. Redziet, nu tas jau atkal cits risinājums, tā jā. Ir atkal sākas iepirkums. Nu līdz kaut kādai noteiktai summai nav vajadzīgs iepirkums. Līdz 4000 nemaldos. Nu bet netaisīs jau vienu. Ja būtībā mums ir plāns uzlabot šis attiecības drošību gājai pārējās. Nu, protams, tas būs kaut kāds sarakstā gājai pārējām, kurās mēs to darīsim. Bet jautājums vēl jābūt, nu, kādā juridiskā... Jā, bet kāpēc nevar sākt ar tām vietām, kuras vieglāk to ir izdarīt? Vai tas būs kaut kas cits? Jo tāpēc, ka iepirkums tas tiešām paņem, diemžēl, laiku. Pirmkārt sagatavošana, visu nolikumu izsludināšana, pārstrīdēšana, pēc tam visas pārējās lietas. Jā, bet, nu, kāpēc nevarētu sākt ar tām vietām, kur to tiešām visvieglāk ir izdarīt? Nav, nevis visvieglāk, bet vismazāk naudas tas aizņem. Ja tad jūs varētu izdarīt vairāk, nevis ka būvēt tos luksusforu objektus un tā tālāk. Ja sākt ar Buļielu, es domāju, ka vēl daudz tādas vietas, kur tā satiksmes intensitāte nav tāda, un ir četras joslas, kur malējā tiek izmantot kā stāvvieta. Vai nevarētu sākt tomēr ar tām vietām, kur tas ir daudz finansiāli mazāk līdzekļu jāiegulda par Buļielu. Tad nav plāns Buļielā nākamgad neko darīt. Tā es neteicu. Bet kad tur ir plāns kaut ko darīt? Nu, šo mēnesi laikam, ka nē. Tā nav atbilde. Tad nebūs atbilde. Kad tur, vai jūs nākamgad plānojat tur kaut ko darīt? To gribētu saprast. Esam iekļaušu sarakstā un es domāju, ka nākotgad mēs par kaut ko varētu darīt. Nu, tā kā projektēt. Vai projektēt, vai sašaurināt ar apzīmējumu. Nu, skatīsimies, jau vērtēsim katru situāciju. Ok, labi. Es uzrakstīšu vēl iesniegumu un jūs sniegsiet tādu pašu atbildi. Nu, uz to bija negatīva atbilde. Ko mēs jums atbildēsim, ka mēs jums esam snieguši atbildi. Nu, tad kāpēc tā jādara? Nu, tad kāpēc mēs viens otram tērējam laiku? Jūs rakstat par lietām, par kurām jau jums ir atbildēt. Tā tad nebūs tur gājai pārējai uzlabojumi nekādi. Gājai pārējai uzlabojumi ar stabiņiem un... Es tā neteicu. Bet jūs teicāt, ka jūs sniegsiet tādu pašu atbildi, kā iepriekš, ka ir sniegt atbildi. Nē, bet jūs teicāt, ka jūs rakstīsiet vēlreiz iesniegumu. Jā, bet es... Nu, es gribu, lai tas būtu tā kā, ka jūs tiešām iekļaujat, nevis man tikai pasakat, un tas nenotiks, teiksim tā. Kā parasti bieži mēdz gadīties. Tad rakstiet. Nu jā, rakstīšu. Labi, paldies. Viss labi.